Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Šajā otro Ziemassvētku rītā mēs ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Jāņa evaņģēlija pirmajā nodaļā, kur sākot ar pirmo pantu tā ir rakstīts. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Viņš bija iesākumā pie Dieva. Viss ir radies caur viņu, un nekas, kas ir radies, nav radīts bez viņa. Viņā bija dzīvība, un dzīvība bija cilvēku gaisma. Gaisma spīd tumsā, un tumsa to nespēja atvert. Viņš bija patiesā gaisma, kas nāca pasaulē, un spīd visiem cilvēkiem. Viņš gaismi bija pasaulē, un pasaule caur viņu radusies, bet pasaule viņu nepazina. Viņš nāca pie savējiem, bet tie viņu neuzņēma. Bet tiem, kuri viņu uzņēma, kas ticēja viņu vārdā, viņš ļāva kļūt par Dieva bērniem. Kas nav no asinīm, nedz no miesas iegribas, nedz pēc cilvēka iegribas, bet ir dzimuši no Dieva. Un vārds tapa miesu, un mājoja mūsu vidū. Un mēs skatījām viņa godību, tādu godību kā tēva vienpiedzimušajam dēlam, pilnu žēlastības un patiesības. Mēs visi esam guvuši no viņa pilnības, žēlastību un vēl žēlastību. Dievu neviens nekad nav redzējis. Vienpiedzimušais Dievs, kas ir pie tēva krūts, tas mums viņu ir atklājis. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam sveitī mūs ar Tavu gara klātbūtni, ka mēs katrs varam sadzirdēt un satvert to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Otrā svētku diena parasti ir tāds brīdis, kad pirmās emocijas jau ir noskrējušas, ir izpildīti visi tradīciju prasītie pienākumi, iestājas tāda kā attelpa, un rodas iespēja pilnā mērā atsākt darboties mūsu prātam, mēģinot nevis emociju vai jūtu, bet tādas diezgan skaidras saprašanas, domāšanas ceļā satvert, nu kas tad īstenībā ir noticis? Kāds tad ir svētku vēstījums? To atspoguļo arī baznīcā lietotie evaņģēliju lasījumi. Ziemassvētku vakarā un dienā parasti tiek lasīts poētiskais un mīlīgais stāsts no Lūkas evaņģēlija par silīti, par bērniņu un ganiem, kas dzird eņģeļu dziesmas. Bet otrajos Ziemassvētkos jau ļoti sen akcents ir likts uz Jāņa evaņģēliju, uz šo evaņģēliju ievadu, ko jūs dzirdējāt. Īstenībā ne mazāk poētisku tekstu, bet pavisam noteikti daudz abstraktāku un daudz filozofiskāku. Nevelti Jānis, evaņģēlija autors, kristīgajā mākslā tiek salīdzināts ar ērgli, kurš lido tur augstu debesīs, un sniedz mums kopskatu, iepratītiem pārējiem, kas nerast iegrimst detaļās. Jānis grib, lai mēs redzam lielo ainu. Jo Kristus piedzimšana būtu jāsvetar gan ar sirdi, gan arī ar prātu. Notiekošais būtu vispirms jāsajūt, jāpiedzīvo, bet pēc tam būtu jāmēģina to saprast. Un Jāņa evaņģēlija ievads grib palīdzēt tieši šajā ziņā. Kas tad toreiz Betlemē notika? Lai atbildētu uz šo jautājumu, Jāņa evaņģēlijs saka, mums ir jāatgriežas pie pašiem sākumiem. Pie jautājuma, kāpēc vispār pastāv šī pasaule.
Jo gani un silīte un vispārējais ir tādas vēsturiskas detaļas, ļoti mīļas un ļoti svarīgas, bet detaļas nesniedz mums kopskatu, nesniedz atbildi uz jautājumu par jēgu. Un šī visa notiekošā jēga ir jāmeklē Dieva iecerē, vēl vairāk pašā Dievā, kurā kopš mūžības pirmlaikiem mājo vārds. Bētleme ir tāds ļoti svarīgs pieturas punkts pasaules tapšanā. Ne vairāk, ne mazāk. Tas ir pieturas punkts pasaules radīšanā. Bet jāsāk ar to, kāpēc pastāv šī pasaule. Kristīgā teoloģija mūs aicina ieraudzīt, ka tā pasaule, kuras vidū mēs esam un kuras daļa mēs esam, izsaka, ja tā drīkst teikt, kādu milzīgu, bezgalīgu potenciālu. Nu, gluži, kā pateikts vārds atklāja runātājā notiekošo, tā šī pasaule atklāja kaut kā neredzama un vēl lielāka par šo pasauli klātbūtni. Savulaik filozofs un zinātnieks Leibnics jautāja slaveno jautājumu. Es gribu zināt, viņš sacīja, kāpēc vispār kaut kas ir tā vietā, lai nekā nebūtu? Un tas ir interesantāks jautājums, nekā mēs domājam. Jo, lai cik detalizēti mēs aprakstītu pasaules tapšanu no zinātniskā viedokļa, lai cik labi mēs varētu pateikt, kurā brīdī kas ir noticis un kā, vienmēr vienalga paliks šis netveramais jautājums, nu tā tas viss ir noticis, tā tas viss izskatās, bet vienalga, kāpēc? Beigu beigās, kāpēc tas viss? Mēs visu esam izpētījuši, mēs visu zinām un konstatējam. Bet mēs nevaram nebūt izbrīnīti par to, ka tas viss, ko mēs tagad zinām un izpētam, patiešām notiek. Jo tas nav neizbēgam un pašsaprotam. Un tas pat nav jautājums par to, ka zinātni konkurētu ar ticību vai otrādi. Katra no tām atbild uz citiem jautājumiem. Bet stāsts ir par šo lielo pārsteigumu, kas kādā brīdī cilvēku sasniedz pārsteigumu par savu esību. Nevis zinātniskā, bet tieši šai filozofiskā nozīmē. Es varu visu izskaidrot, izņemot šo brīnumaino faktu, ka es vispār esmu, ka man vispār ir ko skaidrot un ir ko pētīt. Lūk, Jāņa evaņģēlijas saka, mums ir jāieraug šī lieta. Šī pasaule izsaka kādu noslēpumu. Kaut arī mēs varam to izpētīt, un viss, kas pasaulē notiek, ir izskaidrojams. Ēnā paliek lielais noslēpums. Tas, kādēļ tā pastāv. Un tāpēc Jānis aicina mūs pacelties spārnos. Un paskatīties uz elpu aizraujošiem mērogiem. Pamēģināt tā iedomāties, ka visa šī pasaule izsaka kāda neredzama, mūsu prātam neaptverama noslēpuma nodoma. Šī pasaule pastāv tāpēc, ka ir kāds avots, kurš pie tam nepaliek noslēgts sevī, bet izpauž sevi. Tā situācija mazliet līdzīga tam, kā tumšā telpā būtu sapulcējušies cilvēki, kas viens otru pat nespēja saskatīt, un pēkšņi kāds sāk runāt. Šie vārdi pārtrauc tukšumu un klusumu. Tie ir ļoti konkrēti, tie nāk no runātāja iekšienes, ja tā drīkst sacīt, un izpauž viņā notiekošo. Un vienlaikus šis vārds rada kaut ko jaunu. Tas rada veselu pasauli, rodas tas, kas tiek stāstīts. Nu, piedodiet, es te pārāk abstrakti runāju, vai ne? Mūsdienās nav populāri tā runāt. Labāk jau Ziemassvētkos runāt par to, kā cept pīrādziņus un kāpēc mēs pušķojam eglīti un pastāstīt, vai mēs varam vai nevaram izdzīt ļaunos garus ar bluķa palīdzību.
Nu tā, kaut kādas vienkāršas lietas. Bet varbūt nē. Varbūt nē. Varbūt ir vērts tomēr reizēm uzkāpt kalnā kopā ar šo Jāņa evaņģēlija ievadu. Jo vēlreiz tā patiesība, ko viņš grib mums pateikt, nav tik sarežģīta, kā liekas. Viņš grib sacīt Dieva darbi izpauž Dieva domas. Šī pasaule, kādu mēs to redzam, ir liecība kādam mūžsanam potenciālam, kas ir pirms un aiz visa, kas ir un notiek. Un vienlaikus viņš ir klātesošs pilnīgi visā, pat sīkākajās detaļās. Šī pasaule pastāv tāpēc, ka radītājs runā. Radītājs izpauž sevi. Pastāv kāds mūsu prātam neaptverams dziļums, no kura spīd gaisma, dzīvība, arī mīlestība. Un Jānis saka, mums jāsaprot, ka Dievs, lai cik ļoti mēs nespējam viņu pašu par sevi kaut kā aptvert, Dievs ir radošuma pilns. Tas ir tas neparastais atklājums, ka Dievam ir domas un ieceras, un tās viņā ir bijušas vienmēr. Dievs ir šīs domas, Dieva domas, un šīs Dieva domas ir Dievs pats. Nav Dieva bez Dieva domām, nav Dieva doma bez Dieva, kas tās domā. Viss ir radies tikai tāpēc, ka ir kaut kas dzīvs. Un šajā dzīvajā ir kaut kas, kas grib izpausties. Vārds, doma. Dievs nav tukšs, viņš nav nedzīvs kā kristāls. Viņā notiek kustība, un šī kustība rada šo pasauli. Pasauli ir Dieva darbs. Un šis potenciāls neatklāja sevi visu vienā mirklī. Nu tā, piemēram, radot kaut ko grandiozu un nemainīgu. Bet šis potenciāls nemitīgi izpauž sevi. Tas ir tāds process, kas tiec pretī pilnībai. Dievs, no kura mēs nākam, ir dzīvs. Viņš atklāja sevi dienu no dienas aizvien jaunā veidā. Viņš atklāja sevi bezgalīgi un mūžīgi, tāpat kā viņš pats ir bezgalīgs un mūžīgs. Un atkal, tas ir tāpat kā cilvēku dzīvē, piemēram, mīlestība. To, kas ir mīlestība, mēs neatklājam vienā mirklī, bet tikai tādas garākas pieredzes, attiecību pieredzes gaitā. Jā, tā var sākties kā sprādziens, tomēr pirmais mirklis ir tikai pirmais solis. Ik pa brīdim man liekas, nu jau gan es zinu par cilvēku attiecībām visu, nu jau nekā jauna nebūs, bet nē, kamēr dzīve turpinās, man atklājas aizvien jauni jēgas līmeņi. Es jūs aicinu aizdomāties. Visa šī pasaule un jūsu katra un mana dzīve ir izpausme kādam potenciālam. Kaut kam, kas grib runāt caur mums. Un tas ir process, kas notiek nemitīgi un ir noticis visu laiku. Tieši par šo procesu runāja arī pirms brīža lasījumā dzirdētie vārdi no vēstules ebrejiem pirmās nodaļas, kur bija sacīts, Dievs daudzkārt un dažādi ir runājis caur praviešiem uz tēviem, un šajās pēdējās dienās uz mums ir runājis caur dēlu. Tas, ko Jānis grib mums sacīt, ir, ka Bētlemē, Dievs pabeidza kādu ļoti senu savu ieceru. Dievs beidzot parādījās. Līdz galam iemiesojās cilvēkā. Un savā ziņā viņš saka, viss, kas mums apkārt ir, pastāv tikai tāpēc, lai šis notikums varētu notikt. Lai mēs visi varētu ne tikai sadzirdēt, ne tikai ar prātu mēģināt aptvert, bet lai mēs varētu, piedodiet, ieraudzīt Dievu tādu, kāds viņš ir. Un šādā ziņā Bētlēme, kā jau sacīju, ir visas pasaules radīšanas centrālais punkts. Ir skaļi vārdi, vai ne? Bet tieši par to Jāņa evaņģēlijs aicina mūs aizdomāties.
Viņš saka, šī pasaule pastāv tāpēc, ka Dievs grib paust savu mīlestību. Viņš grib, lai mēs viņu pazīstam. Viņš vēlas būt sadzirdēts. Un tas iemesls, kā dēļ mēs runājam par Kristus piedzimšanu tik lielos vārdos, ir, ka tieši šajā cilvēkā tas, kas cilvēks ir un kas Dievs ir, kļuva redzams. Mēs beidzot varējām ieraudzīt Dieva godības atspulgu. Mēs varējām redzēt un piedzīvot Dieva sirds plašumu. Jānim Jēzus nav tikai kāds cilvēks, kāds liels pravietis. Viņš saka, šajā vienā cilvēkā atklājās Dieva doma. Tas, ko Dievs domā par mums, ko viņš domā par šo pasauli. Un šādā nozīmē Kristus nav kāds notikums pagātnē, kas ir bijis un pagājis, bet tas ir avots, no kura mēs varam nemitīgi smelt. Dievs ir pārtulkojis sevi par cilvēku, un līdz ar to pienācis mums tik tuvu, cik vien tas vispār ir iespējams. Un noslēgumā es gribu atgādināt vienu domu, ko mēs jau pieminējām Ziemassvētku vakarā. Dievs ir tapis cilvēks, to kristietība vienmēr ir sacījusi. Dievs ir parādījies cilvēkā. Bija jāpaiet ļoti daudzām paudzēm, jānotiek ļoti daudziem notikumiem, lai tas būtu beidzot iespējams. Dievs ir tapis redzams. Bet jautājums, kā ir ar mums? Mēs bieži vien domājam, ka Dievs kļuva par to, kas mēs jau esam. Bet nē. Tas, ko evaņģēlijs grib sacīt, ir, ka Jēzu pirmajā kļuva redzams tas, kāds cilvēks vispār var būt un par ko mums visiem vēl tikai jāmēģina kļūt. Tā Dieva iecer bija radīt būtni, kas izpaudīs Dieva sirdi un Dieva domas. Un līdz zināmam laikam nekas no tā nebija redzams, varbūt daži atsevišķi fragmentiņi. Un tad vienā brīdī tas notika. Cilvēks parādīja to, kas viņš var būt. Izrādās, cilvēks ir spējīgs mīlēt. Izrādās, cilvēks var domāt plaši. Izrādās, cilvēks var būt cilvēks. Šī vārda visīstākajā nozīmē. Tie bija lieli svētki. Dievs kļūst redzams cilvēkā. Bet mums par tādiem vēl tikai jākļūst. Tāpēc jau Jānis stāsta, viņš nāca pie savējiem, bet tie viņu neuzņēma. Kad mēs sakam, ka Dievs kļuva cilvēks, tas nenozīmē, ka Dievs kļuva tāds kā mēs. Nu, tikpat egoistisks un tāds ierobežots savā domāšanā un priekšstatos, kādi parasti esam mēs. Tas vēstījums ir cits. Dievs izpaudās cilvēkā. Ar to viņš parādīja, kas mēs katrs varam būt. Beidzot, mums ir redzams, kas cilvēks ir un kāds patiesībā ir Dievs. Un līdz ar to mums tiek nolikts priekšā ceļš, pa kuru mēs drīkstam iet. Lai tā žēlastība un patiesība, kas atmirdzēja Kristu, kļūtu redzama arī mūsu katra dzīvē. Dievs ir radījis šo pasauli, lai izpaustu sevi. Un viņš vēlas izpaust sevi arī tevī un mani. Mēs esam tāpēc, lai mēs atspoguļotu kaut ko no viņa pilnības. Tas ir mūsu uzdevums. Un kad mēs sākam to apzināties, tad mēs ieraugam to mērogu, ko Jāņa evaņģēlijs noliek mūsu priekšā. Un tad kļūst skaidrs, kāpēc Kristus ir tik svarīgs, kāpēc mēs svinam viņa dzimšanas dienu. Kāpēc mēs meklējam viņa klātbūtni? Tāpēc, ka viņā ir mūsu dzīves atslēga. Viņā ir tas, kas mums ir vajadzīgs. Viņš ir tas, par ko mums jākļūst. Mēs nākam šeit, jo mēs gribam dzīvot pilnvērtīgu dzīvi. Tādu dzīvi,
kāda bija Kristu, tādu dzīvi, kādu Kristus mums dod. Un tāpēc nāksim. Nāksim un dzersim no viņa rokas avotā. Āmen.